Savu lekciju es nosaucu minūtes un stundas, kas dziedina visu dzīvi. Ir viena vieta katra mūsu dzīvē, viena telpa, kurā gaist visas ilūzijas un mainās priekšstati. Ir viena telpa mūsu dzīvēs, kur mēs katrs visspilgtāk atklājamies, kas mēs esam, kur ir tikai tas, kas ir, kur mēs esam tikai tas, kas esam un nekas vairāk, un visam citam tikpat kā vairs nav nekādas nozīmes. Šajā vietā no cilvēka paliek tikai pats pamats. Šajā telpā mainās mūsu dzīves. Tās vairs nekad nav tādas, kādas tās bija. Šī telpa var būt ļoti mierīga un gaismas pilna, ja mums paveicas, bet tā var arī tāda nebūt. Šajā telpā vienīgais svarīgais ir, ka varam darīt to, ko mums vajag, ko mēs gribam un bez kā mēs vairs nevaram. Vispārējais un visi pārējie lai pastāv malā. Taču izvairoties no šīs vietas, nozogot sev šo pieredzi vai ļaujot to mums nozagt citiem, ļaujot citiem labu gribot mūs no šīs telpas aizbīdīt projām, mēs zaudējam to, ko zaudēdami varētu iegūt, aptvert un sevī ļaut izaugt. Ir dažas dienas mūsu dzīvēs, kas ir svarīgākas par citām. Šīs dienas pienāk pašas no sevis, ne saukts, ne gaidīts. Tās ir dienas, kurās veidojās jaunas attiecības ar cilvēkiem, ar realitāti, pašiem ar sevi. Rodas jauni uzdevumi un jauni ceļi. Kas tā ir par vietu? Kas tās ir par dienām? Kādu noslēpumu tās glabā? Uz kurien tās grib mūs vest? Kādu uzdevumi mums ir jāīsteno? Sākumā, plānojot šīs nometnes lekcijas, dalot tās, ko katrs no mums varētu teikt, bija domājis, ka es varētu runāt par vecumu un dzīves noslēgumu. Kādas attiecība pārmaiņas šajā dzīves posmā cilvēks piedzīvo. Taču dziļāk par to padomājot sapratu, ka par to, kas ar cilvēkiem notiek vecumā un mirstot, man grūti spriest, jo neesmu to vēl piedzīvojis. Neesmu vēl ne ļoti vecs, nedz arī apzinātā dzīves noslēgumā. Taču par to, kā mūs pārveido un kā mūsu attiecības ar realitāti mainās, kad citu līdzās noveco un mirst, kas notiek ar tuviniekiem, kas zaudējuši sev nozīmīgu cilvēku, par to es kaut ko zinu. Par to arī būs stāsts. Kā visdziedinošāk un vislabāk atraisīties no mums nozīmīga cilvēka, kuru zaudējam nāvē. Kā šis zaudējums maina mūsu dzīves? Un kas būtu pirmajās dienās pēc šī zaudējuma svarīga, vai šīs pārmaiņas notikt pēc iespējas labāks, dziedinošāks un iekļautos mūsu dzīves kopējā ceļā kā dabiska tā sastāvdaļa? Kā mainās mūsu attiecības ar realitāti citiem cilvēkiem ar sevi, bēdās un sērās? Šajā mūsu dzīves normālajā, dabiskajā un mums katram nepieciešamajā un nenovēršamajā dzīves posmā, kuram cauri dzīvējam visbiežāk nevienu reizi vien. Tēma nopietna un iemesli, kāpēc šai nopietnajai tēmai pievērsties draudzes nometnē, ir vismaz divi. Pirmais, kā to rakstījis viens vācu teologs Rainers Preuss, pirmais iemesls ir tas, ka baznīca, draudze, modernajā sabiedrībā līdzās skolām, universitātēm, muzejiem un teātriem un citām tamlīdzīgām iestādēm pieder pie tā, kas cilvēkus attīst un izglīto. Otrkārt, kāds cits teologs uzvārdā Herms, kādā savā rakstā norāda, ka jēdziens reliģija apzīmē nevis kaut kādus ieskatus par kādu pārpasaulīgu citu realitāti un nodarbošanos ar šiem ieskatiem, bet gan reliģija apzīmē katra mirstīga cilvēka eksistences stāvokli,
kas ir vērts gan uz šīs eksistences iesākumu, gan arī uz mērķi un pabeigtību. Reliģija palīdz mums šīs robežas saprast un ievērot dzīves procesā. Tad es domāju, varbūt mums nometnes nosaukums arī nav līdz galam pareizs, varbūt vajadzēja to saukt sākums un gals. Bet vai kā? Cilvēka galīgums, mirstīgums ir viena no centrālajām tēmām – teoloģijā. Un katras patiesas reliģiskas kopienas uzdevums ir par šīm tēmām runāt patiesu un autentiski. Nāve padara ticību nopietnu. Kur tā notiek, tur draudz nonāk savu uzdevumu centrā. Palīdzēt cilvēkiem ne tikai ar šo jautājumu apieties un tikt galā, bet arī mācīties satikšanos ar nāvi redzēt kā būtisku mūsu cilvēciskuma izaugsmes un veidošanās rīku. Nāve ir dzīves un ticības skolotāja. Nemākot apieties ar nāvi, mēs nemākam apieties ar dzīvi. Taču manas lekcijas fokus nav tikai nāve, bet dzīve. Nāve te ir tikai otrā plāna lomā. Mēs raudzīsimies, kā uz mums nozīmīga cilvēka nāve paskatīties citām acīm. Gan kā uz zaudējumu un beigām, bet ne tikai. Jo varbūt nāve atklāja mums jaunas ceļus un ved mums kādā jaunā neiepazītā telpā, kur ja vien esam pietiekam drosmīgi un ziņkārīgi, var atklāties jauna dzīves jautājumu un dzīves veidi. Taču ceļus turien mēs atrodam tad, kad mēs mācamies patiesi sērot un bēdāties par cilvēkiem, ko pazaudējam un no kuriem šķiramies pavisam. Un tieši tas šķiet zudis pēdējo gadsimtu laikā. Sanā gudrība, kā iet sērošanas ceļu un izdzīvot mūsu sāpes. Jo tikai tādā veidā mēs varam nāvu akceptēt. Mūsdienas sabiedrībā gandrīz pilnībā ir zudus spēja bēdus un nāvi uztvert kā dzīves dabisks daļas. Tieši tas ir noticis arī ar palīdzēšanu un atbalstu cilvēkiem, kas zaudējumu piedzīvo. Šis atbalsts, ja vien vispār tāds ir, pie mums nonāk daudz par vēlu. Labākā gadījumā, kad pagājuši dažas dienas un mēs nonākam līdz mācītājiem vai izvadītājiem, taču arī tad mums sagaida visbiežāk saruna par to, kas notiks bērēs, taču atvadīšanās norise ir tikai viens no sērošanas uzdevumiem un nebūt ne pirmais. Vai arī pēc atbalsta kāds nonāk daudz vēlāk, pēc mēnešiem vai pat gadiem, kad greizi iesāktais sērošanas ceļš ir nonācis strupceļā un mēs nokļūstam psihoterapeita vai psihiatra redzeslokā. Taču atbalstam, palīdzībai, sērošanas ceļam ir jāsākās tieši tur, kur cilvēks ir miris. Tikai tur līdzās viņam var sākt īstenoties pirmais sērošanas uzdevums – nāves aptveršana. Un te jau arī pašā sākuma atbilde. Tā vieta, kurā sākas tas, kas mūs mainīs, ir nāves gulta. Tā diena ir nāves stunda. Tur, kur nāve atnākus, kur to vēl var redzēt, sajust, dzirdēt, sasmaržot, tur var sākt to aptvert par realitāti, aptvert kā kaut ko īstu. Šur un tur tas vēl tā notiek. Varbūt kādos laukos, uz mājām, kad cilvēks nu pat ir miris vēl pasauc mācītāju, varbūt tas tā notiek palietīvās aprūpes nodaļā vai kādā retā sociālās aprūpes centrā, varbūt tam palīdz notikt kāds dzīves gudrs un pieredzējis katastrofu medicīnas centra mediķis. Taču tur, kur šobrīd cilvēki mirst visbiežāk slimnīcās, tur šādu telpu un iespēju gandrīz nav nemaz. Ne tikai pie mums, bet arī citu rietumos, neskatoties uz visām pūlēm un zināšanām. Jo, redziet, slimnīcā nāve ir neveiksme. Ārsts, kurš gribēja glābt dzīvību, tas viņam neizdevās. Un slimnīcā uzmanības centrā ir pats slimnieks, nevis viņa tuvinieki. Par viņiem tur neviens nedomā, ja viņi vispār ir klāt. Bet ja nav, tad arī rūpju mazāk un ar emocijām nevienam nav jānodarbojas. Un bieži tuvinieks savu mirušo ieraugu vien jau kapličā, pats minūtes pirms nāk mācītājs vai izvadītājs.
Un ar to jau sēru ceļš ir sācies greizi. Vai tas spējas iztaisnoties, tas vienmēr jautājums. Ja paveicās, tad jā, ja ne, tad ne. Līdz brīdim, kamēr cilvēks nomirst, ap viņu valda milzīga steiga. Visi kaut ko ar viņu dara. Neret cilvēks tiek ārstēts līdz pat nāves brīdim, un arī tad, kad tam vairs nav jēgas, jo tās arī ir bailes no nāves, kas liek tā darīt, ārstēt cilvēku līdz pēdējam elpas vilcienam. Tuvinieki tiek iesaistīti, informēti, izjautāti, tur notiek darbības, vai arī viņi bezpalīdzīgi noraugās uz notiekošo, kas nespeciālistam nav izprotams. Vai arī visbiežāk viņi ir aizsūtīti mājās. Un, kad cilvēks ir miris, tad viņa istaba vai pavāta ātri sakārtot, atkal steiga, uz viņa gultu jau gaida nākamais, un viņš pēc iespējas ātrāk un neuzkrītošāk transportēts prom. Un kad tas noticis, sākās jauns sacīkšs posms, nu viņš ir jāapglabā. Tam visam jānotiek raiti, radinieki jāinformē, miršanas apliecība jāsaņem, abedīšanas firmas jāiesaista, mācītājs vainag pasūtīšana, bēru, mīlestu organizēšana, pašas bēres, un tāpēc dažām dienām cilvēks jau ir jau zem zemes. Bet tāds mierīgs laiks. Lai netraucētu atvadītos, cilvēku apraudātu, lai tuvinieki varētu personiski aptvert nāvi un iekšēji apstrādāt notikušo, tādu laiku nav. Ja cilvēks nav nomirs mājās, tad tuviniekiem gandrīz nav nekādas iespējas klusām un harmoniskām atvadām. Viņi tiek visam izrauti sauri kā gaļas mašīnai un nav brīnums, ka tā arī jūtas un ka sēras iesākas greizi. Tuviniekiem tas viss ir jādabūt sauri kā pašvaldības finansēts projekts, kaut gan daudz labprātāk viņi klusētu, atcerētos, no citiem noslēgtos. Jo, ja dažās dienās ir jātiek līdz kapam, tur tad nevienam sērojošajam nav iespējams pa īstam aptvert neaptveramo, patiesi atvadīties. Un tik svarīgais, izšķirošs svarīgais laiks starp nomiršanu un bērēm ir izniekots nesvarīgajam, pie svarīgā tā arī nenonākot. Un tā ir ar mums visiem, gandrīz pilnīgi visiem. Tam, ka mūsdienās gandrīz visiem cilvēkiem sēras sākās greizi, klūpjot un krītot, tam iemesli ir divi. Viens iemesls ir tas, ka tajā lielajā steigā, drudžaini cilvēku ārstējot, un pēc tam apglabāšanas raujā, ir iesaistīti ļoti daudz profesionāļu un augsts raudas speciālistu. Bet nav neviena, kura uzmanības centrā būtu tuvinieks un viņu bēdas. Šie visi profesionāļi strādā tā labā, kas mirst, vai tā labā, kas jau mirs, bet nevis ar tuviniekiem. Savukārt tie, kuru redzeslokā ir cilvēki krīzēs, arī sērās, psihologi, terapeiti, arī mācītāji, tie pie apvāršņa parādīsies labākajā gadījumā vēlāk. Arī abedīšanas uzņēmums, kurš grib uzņemties visas rūpes, tas arī ir fokusēts uz to, kas mirs, un visu, kas ap viņu saistās. Katrs dara savu darbu, katram ir savas funkcijas, bet nav neviena, kas būtu līdzās tev pašam pirmajās dienās. Nav neviena, kas palīdzētu aptvert nāvi, ko vislabāk var tikai tiešā nāves tuvumā. Šis uzdevums ir nevien pirmais, bet arī pats svarīgākais, kā teikt, labākais no visiem, jo bez tā visi pārējie uzdevumi, viss pārējais sērošanas ceļš sagādās lielas grūtības. Nāves aptveršana ir kā tāds mācību process, kuram ir jānotiek maksimāli realitātei pietuvinātos apstākļos, kur nāvi var, kā es teicu, sasmaržot, sajust, redzēt, aptvert, kur vēl var mirušajam pieskarties, viņu sajust, viņu pārģēpt, viņu sakārtot tālākajam ceļam. Un nāves aptveršana ir būtiski traucēta, ja nebijis iespējams mirušo redzēt. Tāpēc mūsu tradīcija noturēt bērs pie atvērta zārka šim uzdevumam ārkārtīgi palīdz. Un no tā nekādā ziņā nevajadzētu izvairīties, jo citur pasaulē tā vairs nav tik pašsaprotama lieta. Ir ļoti svarīgi, ka mēs atceramies cilvēku kā mirušu,
Tādai ir jābūt mūsu pēdējai atmiņai. Jo, ja viņu mēs atcerēsimies tikai kā dzīvu, mēs nespēsim viņa nāves realitāti aptvert. Tāpēc ir tik ļoti svarīgi viņu redzēt, viņam pieskarties, viņu aptvert. Otrs iemesls, kāpēc šādos brīžos, kad kaut kas tāds ir noticis, pirmajās dienās vai pat nedēļās mums nav neviena, kas būtu ar mums kopā, kas mums var palīdzēt un atbalstīt, tas iemesls slēpjās tādā ļoti izplatītā, bet ļoti aplamajā pieņēmumā, ka cilvēks, kad viņš piedzīvo kādu zaudējumu, nonāk šokā. Un šādu šoka fāzi postulē daudzi sērošanas fāžu modeļi, kas runā, ka sērošana iet cauri dažādiem posmiem. Un šie modeļi bieži vēstīja, ka pirmajās stundās un dienās pēc zaudējuma cilvēki esot kā paralizēti un sapīti, viņu rīcības spēju un uztvers un komunikācijas spējas ļoti ierobežotas. Un tiek izdarīts secinājums, ka šajā laikā viņiem vispār nav nepieciešams nekāds atbalsts un tāds arī nav iespējams, jo viņi neuztver to realitāti. Taču pieredze, klīniskā pieredze, vēstīja kaut ko citu. Jā, šoks vai šokam līdzīgas reakcijas ir, taču līdzās tam ir arī daudz cits reakcijas. Kāds pētījums uzrādi mazāk kā 158 dažādas izpausmes, kas parādās pirmajās minūtēs un stundās pēc zaudējuma. Tā ikdienas pieredze vēstīja, ka cilvēki ļoti precīzi atceras tieši to, kas noticis pirmajās minūtēs un stundās, kad zaudējums piedzīvots. Cilvēks atcerās apstākļus, telpu, mirušo. Tā uztver un emocijas šajās pirmajās minūtēs un stundās nemaz nav tik ļoti nobloķētas. Bet tais notrādi, tās ir ļoti asas, lai arī ārēji varbūt nemaz tā noliekās. Un tāpēc pirmās minūtes un stundas ir ārkārtīgi izšķirošas tam, vai sēru process sāktos dziedinoši un būtu dziedinoši. Taču šīs minūtes un stundas paliek neaizpildītas. Tas, vai šajās minūtēs un stundās nāve tiek aptvert vai nē, vai mūsu emocijām tiek ļauta vaļa vai arī tās tiek spiests atpakaļ un nobremzētas, saskaņā ar šī brīža zināšanām, tam ir ārkārtīgi liela nozīme sērošanas procesa gaitai un mūsu fiziskai un arī psihiskai veselībai. Tāpēc viens no svarīgākajiem uzdevumiem ir atvadīties. Tas palīdz nāvi aptvert, zaudējumu apzināties, un ja tas nav varēts notikt, vai arī tā atvadīšanās ir tikus liekt, un tuvinieki aizbīdīt maigi projām, tad viņi līdzās sāpēm par zaudējumu ir spiesti nes sevī sāpes, ka nav varējuši atvadīties. Sāpes tiek dubultotas. Mums ir jāzina, ka mēs drīkstam bēdāties un sērot. Tas mūsu dzīvē nāk par labu. Tas nāk par labu mūsu attiecībām ar sevi, ar citiem un ar Dievu. Bēdas un sēras nav slimība, tais notrādi. Izvairīšanās no bēdām un sērām dar mūs slimus. Jo sērot mēs varam tikai par to, kas mums ir bijis dārgs, ko mēs esam mīlējuši. Ja mēs sērojam, tas nozīmē, mēs esam kādu mīlējuši. Tas ir tāpat, kā tu raugies uz pelniem, un tu zini, ja ir pelni, tad tur kaut kas ir dedzis, tur kaut kas ir bijis, tur ir bijis kas īsts. Mēs par to, kas mums nav svarīgs, mēs nesērojam. Zaudējums, kas mums nav, kas nesāp, tas nozīmē, tas uz mums neatiecas. Un tā ir tev viena ļoti svarīga lieta. Tas nozīmē, ka sēras ir patiesas dzīves. Dzīves dzīves pazīme. Ja mēs gribam mīlēt, tad mums ir jābūt gataviem arī sērot par to, ko mēs esam mīlējuši. Mīlestība un sēras ir vienas medaļas divas puses. Un mēs nekad nevaram izvēlēties tikai vienu. Un tāpēc apspiest sēras un apspiest raudāšanu ir aplam pēc būtības, jo tādā veidā mēs apspiežam savu dzīvi.
Un jums ir jāzina, ka nav nekā varonīga tajā, ka asaras tiek rītas atpakaļ, un cilvēks pēc smaga zaudējuma turas kā nesatricināms. Labs piemērs šādai pārprastai varonībai ir Amerikas prezidenta John Kennedy sieva Jacqueline, kura stundās pēc savu vīru nogalināšanas demonstratīvi staigāja asinīm notraipītajā kostīmā un pilnīgā nesatricinātībā atklājās mediju redzesokā. Un viņas izturēšanās joprojām tiek pasniegt Amerikā kā tāds labs piemērs. Un daudz cenšās viņu atdarināt, arī zaudējuma gadījumā ieturot stoisku un savaldīgu stāju. Taču tā nav varonīga stāja, tā ir slimīga stāja. Un to ļoti labi juta britu mediji, kad viņi kritizēja karaliskās ģimenes izturēšanos pēc princeses Diānas nāves. Kad šī karaliskā ģimene visā bērnu norisē bija apsavota bez kādām jūtu izpausmēm un pilnībā distancēta. Bēda apspiešana atstāja dramatisks seks uz mūsu dvēseles un ķermeņu veselību. Jo nāve ir vissāpīgākais, visspēcīgākais emocionālais trieciens, ko vispār cilvēks var piedzīvot. Tas rada tik spēcīgas negatīvas jūtas, kas cilvēku dara slimu, ja vien netiek radīts ventils, ar kuru tās var izvausties ārā. Mūsdienu pasaulē nāve tiek izstumta no ikdienas. Daudzi saka, viņa tiek hospitalizēta, aizbīdīta uz slimnīcām, aprūpes centriem, padarīta par daļu no slimības. Un tas, protams, ietekmē sērošanas procesu. Piemēram, viens mūsdienu vidējais rietumu cilvēks var savu dzīvi nodzīvot tā arī nereizi neieraugot dzīvē nevienu nomirušu cilvēku. Jo viņi nomirst ārpus ģimenes, slimnīcā, kapos zārkus vaļā nevar un tādā garā. Cilvēks nevis nomirst, bet viņš izgaist. Un tas atstāja ļoti sliktas sekas uz to, kā mēs varam sērot. Jo redziet, ja nāve ir tik liels izņēmums un tik svēpjama parādība, nu tāds tabū, tad jau līdz ar nāvi svēpjams kļūst arī sērojošais. Un tāpēc cilvēks, mēs visi savā ziņā, kuri dzīvojam šādā nāves novieguma kultūrā, mēs tie ir instinktīvi pašizolējamies, vai arī mēs tiekam sociāli izolēti, jo mēs jūtam, kā ar mums ir noticis kaut kas, par ko maskāts, ko zina, nespēja par to runāt, nespēja ar to apieties, jo neviens vairs nav mācīts vai varējis mācīties ko par nāvi un sērošanu. Un pie šīs tēmas nāvi un sēras modernajā pasaulē es gribu vēl tomēr mazliet pakavēties, vai varbūt tas šķiet pārmērīgi, tomēr man liekas, ka vai mēs varētu iemācīties rīkoties citādāk, rīkoties pareizi, mums ir jāsaprot šī problēma līdz dziļumiem. Un tā realitāte, kurā mēs dzīvojam, kurā ir mainījusies šī attieksme pret sērošanu, pret nāvi, it īpaši pēdējā gadsimta laikā, tur ir daži objektīvi iemesli, un tas vienkārši ir kā ir. Tas pirmais iemesls ir, ka ir ļoti pagarinājies tas, ko mēs sagaidām, cik gara būs mūsu dzīve. Vēl pirms apmēram 140-130 gadiem cilvēks sagaidīja, ka vien normāla dzīve varētu būt apmēram 35 gadi. Ka jūs lasiet kādus, piemēram, romānus 19. Gadsimta beigās, tad tur jūs uzduraties tādiem izteikumiem, kā viņš bija ļoti vecs, viņam jau bija 40 gadi. Šodien mēs cilvēku par vecu uzskatām, ja viņam ir 80 vai vairāk. Pie tam, ja pirms 140-150 gadiem pirmajā dzīves gadā nomira trešdaļa bērnu un līdz 8 gadu vecumam izdzīvoja tikai puse, tad šodien tas procents ir ārkārtīgi zems. Un tāpēc, piemēram, bērna nāve tiek piedzīvot kā kaut kāds ārkārtīgi liels izņēmums, kā kaut kas pretdabisks un katastrofāls. Un ja agrāk nāve bija dzīves daļa,
Un tas, kas tev bieži nāk priekšā ar to, tu iemācies apieties, tev rodās kāda pieredze, kāda praksa, kāda kolektīva praksa, tad šobrīd mēs savā ģimenes lokā ar nāvi sastopamies vidēji reizi 15-20 gadu laikā. Tas ir kaut kas salīdzinoši rets. Otrakārt, kā mums visiem ir labi zināms, ir ļoti uzlabojusies dzīves kvalitāte un medicīna, ir tīpaši slimiem un veciem cilvēkiem. Ir iespējams nāvi novērst atkal un atkal. Nu, līdz, protams, pienāk kaut kāds pēdējais brīdis, kur to vairs nevar novērst. Un tā iemesla dēļ, tad, kad mēs dzīvojam, tā mūsu perspektīva, arī tad, kad mēs jau esam veci un slimi, mūsu perspektīva ir mazāk saistīta ar nāvi, kā ar to, kā mēs to nāvi varam novērst. Pati nāve tiek uztvērta kā kaut kas, ko visiem līdzekļiem, un šādi līdzekļi ir pieejami, mums ir tā jātāvina tālāk un tālāk. Mēs viņu stumjam arvien tālāk un tālāk, un tas, ko mēs nepazīstam, tas, no kā mēs baidamies, tas pamazām iegūst tādu šausminošu tēvu, ka nāve ir dzīves ienaidniece. Pie tam, kā varbūt mēs to jaušam, ir mainījies arī tas, no kā mēs baidamies. Bailes no nāves, kas tur ir tas saturs. Jo šodien tās ir visvairāk bailes no tā, kas sāpēs. Agrāk to nevarēja novērst. Agrāk lielākās bailes bija no tā, ka dvēseles sāpēs. No elles un Dieva soda. Un to varēja mierināt ar rituālu. Sakramentu, citu tamlīdzīgu līdzekļu palīdzību. Un tad es iedomājos, ja tas ir paradoksāli, ka mēs baidāmies gan toreiz, pirms 100-200 gadiem, gan šodien, mēs baidāmies no tā, ko var novērst. Mēs baidāmies no sāpēm, bet mēs zinām, ka sāpes var novērst. Toreiz baidījās no dvēseles sāpēm, bet tās varēja novērst. Bet mēs nebaidamies ne šodien, ne toreiz no tā, ko nevar novērst, ko ir vienkārši jāpieņem kā realitāte. Šodien mēs baidāmies no sāpēm, jo tās ir iespējams novērst. Mēs vienkārši baidāmies, ka kāds neizdarīs to, ko būtu varēts izdarīt. Trešais iemesls, kas iezīmē šīs izmaiņas mūsdienu laikmetā, ir jau manis minētais termins, ka nāve tiek hospitalizēta. Vācijā, piemēram, 60. gados apmēram 40% mir slimnīcā. 90. gados jau 70% un tagad pēc 30 gadiem droši vien vēl vairāk. Par situāciju, kā tas ir Latvijā, ziņu nav. Neatradu, ka statistika kaut ko pieminētu. Problēma nāves hospitalizācijā ir tā, ka slimnīca pēc būtības nav paredzēta miršanai. Slimnīca ir paredzēta, vai cilvēku atvesaļotos. Kaut gan nāve slimnīcā ir ikdiena, viņas nav paredzētas tam, šai ikdienai. Vai arī slimnīca mēģina tad tikt no šiem mirstošajiem projām, šo nastu uzliekot uz tuvinieku pleciem, kas, kā mēs zinām, pie patreizajās palatīvās aprūpes neesamības ir tikai mēģinājums dabūt to visu tālāk no acīm. Vēl viens iemesls varētu būt tāds, ka zūd kaut kādas paražas, rituāli, kas saistās ar sērām un bērēm. Visi uzņemās darīt abedīšanas uzņēmumi, taču tajā visā netiek iesaistīti tuvinieki. Un bieži vien par atvadīšanos tādā patiesā nozīmē nemaz nav runa. Interesanti, ka daudz kur Eiropā jau tagad darbojās tādas interesantas iniciatīvas, kas piedāvā un veido pavisam citādāku atvadīšanās kultūru. Un tur daudz vairāk laika, piemēram, iepriekšējā dienā, pirms bērēm, laiks tiek atvēlēts, cik stundas vien tas ir vajadzīgs, draugiem un ģimenei, lai viņi varētu vienkārši nākt un atvadīties. Un tas nav tā, ka tu
ierodies kapličā un 10 minūtes pirms vai 5 minūtes pēc tev ir vienīgais laiks, kur tu var pienākt, pieskarties, saprast, aptvert notiekošo. Šīs jaunās iniciatīvas veido tādu pilnīgi jaunu kultūru. Varbūt tas mums šķiet ļoti dīvaini un neparasti, bet piemēram tiek piedāvāt iespēja, ka tuvinieki paši var sakārtot mirušo apģērbt, iekārtot zārku, vai piemēram zārku īpaši izgraznot, apgraznot ar tēliem un vārdiem, kas mirušajiem kaut ko nozīmēja. Ja cilvēks nomirst mājās, viņš netiek vestūdaļ prom, viss var mierīgi no viņa atvadīties, un tās jaunās izvadīšanas telpas ir daudz citādākas, gaišas un sauvainas un mierinošas, nevis tās drūmās un bezpersoniskās, ar kurām mēs esam pazīstami no mūsu platuma grādiem. Es tam mazliet mēģinu, jā, kaut kā no tā lietas. O, ļoti pareizi. Tomēr tā jaunā kultūra ir vēl pašos bērnu autiņos, un tā vēl tikai rodas. Un tad vēl viena tāda lieta, kas man šķiet ir problemātiska, ka nāvi un bēres tagad ir ļoti atdalītas no viena no otras laikā un telpā. Cilvēks nomirst vienā vietā, tad viņš tiek vests uzglabāt vairākas dienas kaut kur citur, tad viņš atkal tiek vests uz kādu pavisam citu vietu, kur notiek bēres, un mums pat nav iespējams izsakot līdz, kur viņš šajā brīdī atrodas. Mēs nezinām, kur viņš ir, ko ar viņu dara, vai pret viņu izturās ar cieņu, mēs neko nezinām. Bet ja jūs pērkat paciņu Amazon.com, tad tu var apstīties, kur tā paciņa tagad ir, kas ar viņu notiek. Ar mirušo cilvēku tā nav. Un tas, kas notiek vai nenotiek tajās pirmajās dienās, nekādā ziņā neveicina veselīgu sērošanas procesu iesākumu. Es gandrīz 5 gadus kalpoju mācītājs Latgalē. Toreiz biju jauns. Un ar milzīgu izbrīnu un neizpratni noskatījos uz tobrīd man likās tik arheiskajām un neracionālajām paražām, pie kurām cilvēki tur pieturējās. Man tas likās pilnīgi vecmodīgi un arheiski, kad bija, piemēram, jāizvada cilvēks no dzīvokļa 9 stāvu mājā pēdējā stāvā, kur viņš bija jau pāris dienas vienkārši atradies pēc savas nāves ģimenes lokā. Man ierodoties tuvinieki un visi tuvākie draugi jau no rīta bija dzīvoklī, viņi dziedāja baznīcas dziesmas, viņi sēdēja, ēda, runājās, atvadījās. Pēc bēru rituālu, kas notika tajā pašā istabā, kur mirušais dzīvojas, zārks tika nests vajā pa kāpnēm. Vēl pa ceļam līdz kapsētāju mēs piebraucām pie viņa darba vietas, un visa garā kolona godbijīgi stāvēja 5 minūtes. Tad vēl arī piebraucām pie viņa dzimtajām mājām, kur notika tas pats, tad pie tēvu mājām, tad vēl kaut kur. Un beidzot pēc stundas vai pusotras mēs nonācām kapos, kur zārks atkal tika vērts vaļā, un tad jau bija piebiedrojušies citi cilvēki, kas nebija bijuši pie mums līdz šim. Un tikai pēc 3-4 stundām tā viss noris bija gavā un sākās bēru mīlests. Toreiz es uz to visu raudzījos kā uz eksotiku, un tā arī ir eksotika. Taču šodien es esmu absolūti pārliecināts un zinu, ka tas, par ko toreiz brīnījos, tas viss bija ļoti pareizi, ļoti gudri. Viss bija tā, lai sēri sāktos pareizi, izpildīt savus uzdevumus un dziedināt tuviniekus. Un varbūt tieši tāpēc, ka tas savā būtībā bija tik pareizi, tas man arī ir iespiedies tik ļoti atmiņā. Pēc savu nozīmīgu cilvēku nāves mums ir jāiemācās dzīvot ar zaudējumu. Un tas notiek tādā veidā, ka mēs to akceptējam un integrējam savā dzīvē. Tas prasa laiku, tas ir ļoti intensīvs process, un ir vienalga, cik sāpīgs tas ir, jo tikai ceļš cauri šīm sāpēm mūs var dziedināt. Tāpēc vēlreiz varu tik atkārtot, ka mums ir svarīgi zināt, ka neskatoties ne uz ko, kas ar mums šajā procesa laikā notiek, nav nekā nepareiza, un nav nekā slimīga tajā, kā mēs sērojam un kā mēs bēdājamies. Jo nepareizi ir nesērot,
Nepareizi ir sēras apspiest. Nepareizi ir mūsu sēras padarīt atkarīgas no tā, ko citi par tām domā. Mums ir jāraud, mums ir jākliedz, mums ir jārauj mati no galvas, ja mēs jūtam pēc tā vajadzību. Mums ir jāuzticas savam ķermenim, ļaut izpausties savām jūtām tā, kas tādā izņēmuma situācijā kāds ir zaudējums, vai kā tas notikt, ir kaut kas pilnīgi pieņemams. Un tāpēc sēras ir nevis tāds pasīvs, bet aktīvs process. Tas ir jāizdzīvo ar skaidru apziņu, miegs zāļu alkoholu vai narkotiku nenomērdētiem. Jo tie laika posmi, kuros mēs savas sēras nomērdējam, tikai pagarina mūsu sēru laiku. Pie sērām pieder ir raudāšana. Un tam es gribu pieskarties mazliet vairāk. Jo mūsu kultūrā to nevērtē pozitīvi. Par raudāšanu atvainojas. Tie, kas raud, ir vāji, taču viņi nav vāji. Jo katrs, kurš ļauj vaļu asarām, zina, ka raudāšana ir kā kaut kas tāds, kas sākas, un tad viņš pats norimst. Katra raudāšana reiz beidzas. Un tā ir jābeidzas dabiski. Katram cilvēkam ir savs asaru daudzums, kas rodas, kad viņš piedzīvo zaudējumu. Un šīm asarām ir jātop izraudātām. Un ir vēl kaut kas svarīgs, kas sērojošiem būtu jāzina. Sēras nekad nebeidzās. Sēras nekad nebeidzās, un sākumā tā ir ļoti nepieņemama ziņa, tā sāp. Taču zaudējums ir ļoti dziļš ievainojums. Un tad, kad tas sadzīst, un ja nekas nekavētams sadzīt, tad tas sadzīst. Un cilvēks, neskatoties uz šo smago ievainojumu, ir spējīgs dzīvot tālāk, tomēr uz visiem laikiem paliek ievainojuma pēdas, rētas. Tās ir redzamas ārēji. Jā, bieži vien mūsu dzīvē daudz kas mainās arī ārēji. Un viņas ir sajūtamas ar iekšēji. Tāpat kā bieži ķermeņa rētas mēs sajūtam laika apstākļu maiņās. Kaut kam pamainoties, bēdas atkal ir klāt, pat ja ir pagājuši gadi vai gadu desmiti, un tas ir normāli, ka noteiktos apstākļos cilvēks var sākt pēkšņi raudāt, tad viņš atkal ir mierīgs, jo bēdas uz visiem laikiem ir palikušas kā dzīves daļa. Viena no tādām spilgtām labām zīmēm tam, ka sēru process ir noritējis dziedinoši un labi, ir piemēram tas, ka vēlāk mēs varam par savām jūtām un par otru cilvēku nāvi citiem stāstīt bez tā, ka mūsos pašos rastos impulsu raudāt. Jā, tas mūs skar, mēs jūtam sāpes, taču sāpes mūs neizsit no sliedēm. Ja tas ir tā, tad tā ir droša zīme, ka attiecības ar realitāti ir atjaunojušās, bēdas ir mūs dziedinājušas. Mēs esam zaudējumu akceptējuši, un tuvinieku nāve ir iejaukusies mūsu dzīvēs. Un šādā veselīga sērošanas ceļā tad rodas tā spēja no tā, ko esam piedzīvojuši, saprast, kā tas ir mainījis mūsu dzīvi, draugu loku, kādi jauni mērķi parādījušies, kas patiešām ir dzīvē svarīgs. Un tāpēc sērošanas ceļš ir arī mūsu izaugsmas ceļš, jo nāves moments mūs pamodina dzīves dziļākajai būtībai, ko mēs neredz tikdienā pazaudējam un aizmirstam. Nāves moments mūs pamodina dzīves vienreizējumam un vienreizīgumam. Tāpēc mēs arī drīkstam vienmēr uz zaudējumu paskatīties kā uz dzīves iespēju, kā uz dzīves izaugsmas iespēju. Kā teicu, sēras nav slimība vai ienaidnieks, bet ir palīgs. Garā mūsu pārveidz ceļā. Un ja šis ceļš notiek veselīgi, ja mēs tam dodam laiku un radam telpu savām jūtu izpausmēm, tad zaudējums tiek integrēts dzīvē un dzīve atjaunojas. Cīnīties pret sērām
nozīmē cīnīties pašiem pret sevi un pret savu izaugsmu. Kas ir sēras? Mazliet no teorijas. Kas ir sēras? Klasisku definīciju formulējis jau Zigmunds Freids 1916. Gadā savā grāmatā Sēras un melanholija, un viņa definīcija ir aktuāla vēl arī šodien. To nedaudz modificējot, šī definīcija skan, ka sēras ir regulāra dabiska reakcija uz zaudējumu, jo īpaši uz sev nozīmīgu cilvēku zaudējumu. Tātad sēras ir regulāra reakcija uz zaudējumu, jo īpaši uz sev nozīmīgu cilvēku zaudējumu. Un šis viens teikums pasaka dažas lietas. Proti, tas, ka sēras ir reakcija, tas nozīmē, ka tā ir pozitīva lieta. Mēs uz kaut ko reaģējam. Tas palīdz mums pārvarēt zaudējumu. Tas, ka sēras ir regulāra reakcija, tas pasaka, ka tas viss ir dabiski un normāli. Tā ir daļa no tā zaudējuma, ko mēs piedzīvojam. Un ka sēras arī ietekmē un izmaina kaut ko mūsos un mūsu ārējā pasaulē. Protams, mēs līdz šim šobrīd, kad es par to runāju, mēs esam līdz šim runājuši par to, kas ar mums notiek, kad piedzīvojam cilvēku zaudējumu. Bet es arī gribētu aicināt vismaz tos no jums, kam varbūt tas vēl nav aktuāli vai vairs nav ļoti aktuāli, arī mēģināt tulkot šo stāstu par sērām uz daudziem citiem tādiem dzīves procesiem un gadījumiem. Jo līdzīgi sērošanas ceļš sākas tad, kad mēs piedzīvojam šķiršanos vai attiecību pārāvumu vai darba zaudējumu vai kļūstam par bēgļiem vai zaudējumu veselību vai saslimstam ar smagu slimību. Visos šajos un daudzos citos gadījumos darbojās tie paši principi. Tā pati schēma, kur, kā vēlreiz atkārtoju, svarīgi ir tas, kā tas sākās, kas notiek pirmajās minūtēs un stundās. Viss, kas sāpīgi mūsu dzīvi maina tā, ka zaudējam no tās kādu mums nozīmīgu daļu, tas izraisa sēras. Tad viss, kas mūsu dzīvi maina tā, ka zaudējam kaut ko sev ļoti svarīgu, tas izraisa sēras. Piemēram, saskaņā ar jau citās lekcijās pieminēto Džonu Bolbiju, sēras ir tās pašas bailes zaudēt piesaisti. Mazā bērna pieredze, kad viņš tika atšķirts no mātes, ir pirmās viņa sēras. Kad mēs kaut ko sajūtam kā zaudējumu, kad mēs sajūtam kaut ko tādu, ka zaudējam, ko mums svarīgi. Un tepat nav stāsts, vai mēs zaudējam to, ko mēs mīlam. Tas izšķirošais ir vai starp mums un šo cilvēku, vai varbūt kaut kādu mūsu dzīves aspektu, ir izveidojusies piesaista. Tā nozīme struktūra, vai šis cilvēks ir mums nozīmīgs. Tāpēc sēras ir ne tikai tad, kad mēs zaudējam, ko mīlam, bet zaudējam to, kas mums kaut ko nozīmē. To, ar ko mums ir izveidojusies šī piesaista. Vēlreiz vēlos uzsvērt, ka sēras ir normāla lieta, dabiska parādība. Ir svarīgi tās neapspiest un nemarginalizēt un arī nedramatizēt. Jo bieži vien mēs krītam vienā vai citā grāvī. Tās izraisa kaut kādas traucējumas mūsu iekšienē. Mēs piedzīvojam bezmiegu vai ēstgribas trūkumu, bailes un sāpes vai traucēt domāšanu vai pavēdināt domāšanu. Bet arī ārēji mēs kļūstam par cilvēkiem, kuri kādu laiku nespējam veikt ierastās vietas, vai noslēdzamies no cilvēkiem, vai agresīvi izturamies pret apkārtējo pasauli, sēras izmaina mūsu iekšpus un ārpus. Un dīvainā kārtā, kaut gan tas varētu būt ļoti saprotami, mēs šobrīd runājam par kaut ko tādu,
kas vēl nav pasaulē izveidojies, piemēram, nav izveidojusies tāda sēru teorija, teiksim tā. Šobrīd sērošanas pētniecība tā meklē atbildes uz jautājumiem, kas ir sēras, ko tās izraisa, kā tās veidojās, kādas ir tās funkcijas, kā atbalstīt cilvēku sērās. Bet vēl šī sēru pētniecība, tā teikt, nav piebiedrota kādai noteiktai zinātnei. Eksistē liels un grūti pāredzams materiālu krājums no dažādām nozarēm, teoloģija, filozofija, socioloģija, antropoloģija, medicīna, psiholoģija, bet vēl tas viss ir tādā procesā. Vēl tas tikai veidojas. Viens no tādiem ļoti populāriem veidiem, kā ir mēģināts izprast, kas ir sēras, kāda ir tās to norise, ir varbūt jau kaut kur dzirdētie sērošanas posmi vai sērošanas fāzes. Tie ir radušies šie modeļi, novērojot sērošanas izraisītas simptomus, cilvēki ir mēģinājuši novērot, kā cilvēki izpaužās, kas sēro, mēģinot šos simptomus kaut kā sistematizēt, ieraudzīt kaut kādas kopsakarības un iekārtot tādā laika griezumā. Un uzreiz ir jāsaka, ka sērošanas posmi vai fāzes ir vispopulārākais, bet ne vienīgais veids, kā sēras izprast. Tas ir tikai viens no daudziem, un tā kā šobrīd vēl iztrūks tāda akadēmiska un vienai nozarei piestiprināta, tā teikt, sērošanas pētniecība, šie sērošanas fāžu vai posu modeļi ir kļuvuši ļoti populāri. Piemēram, no katra garīga aprūpētāja tiek sagaidīts, ka viņš orientējās tādā vai citā sērošanas posu modelī. Es mēģināšu nedaudz ieskicēt šos modeļus pavisam īs, un arī mēģināšu uz viņiem paskatīties mazliet kritiski. Un tas viens mīnus, ko uzreiz var teikt, ir, ka šīs sērošanas fāzes, viņas nerada neko jaunu, bet viņas tikai sakārto to, kas jau ir zināms. Piemēram, mums daudziem jau zināmais Elizabetes Kibleres Rosses 5 sērošanas posu modelis. Radās 60. Gada beigās, kad vispār tobrīd plašāk zināšanas par šo tēmu nebija pieejams, un viņas novērojums sāka absolūti jaunu laikmetu šajā tēmā. Svarīgi varbūt ir zināt, ka zinātniski gan šis modelis tā arī līdz šim nav atzīts. Viņa visu šo sērošanas simptomus sakārtoja tādās 5 fāzēs, 5 posmos – noliegums, dusmas, tirgošanās, depresija un akceptants. Šādi 5 posmi. Pa tiem es tuvāk neko nestāstīšu. Daudziem varbūt tas ir zināms. Latviski arī ir tulkot Elizabetes Kibleres Rosses grāmatu Aizejot. Tur tas viss sīki aprakstīts. Iesaku paskatīties, paņem bibliotekā par šīm 5 fāzēm tur var izlasīt. Cits autors, atšķirībā no Kibleres Rosses, tāds Joriks Špīgels, viņš savus novērojumus radīja nevis kaut kādā klīnikā, kur viņš strādāja, bet gan pētot dažādus autoru darbus, kuri par sērošanu rakstījuši. Un 90. Gada beigās viņš izdeva tādu ļoti apjomīgu darbu, kas līdz pēdējiem laikam bija gandrīz vienīgais tāds, tā teikt, integrālais veids apkopot visdažādākās zināšanas, kas par šo tēmu ir uzkrāts. Un viņš mēģināja vienā modelī iekļaut visas šī zināšanas par sērošanu un izstrādāja tāds 4 posms. Šoka fāze, pēc tam kontrolējamā fāze, tad regresijas fāze un adapcija. Tātad šoks, kontrole, regresija, adapcija. Un viņš šo šoka fāzi apraksta ļoti pretrunīgi. Viņš uzskata, ka tās ir pirmās 2 dienas pēc zaudējuma. No vienas puses cilvēks ir nepieejams, neuztver realitāti, no citas viņš stoiski sev kontrolē, lai varētu izdzīvot. Kontrolējamā fāze viņa prāt ilgst līdz bērēm vai pārējot tuvinieku aizbraukšanas no 3 dienām līdz nedēļai. Un tā ir tā fāze, kurā cilvēki ļoti stingrā paškontrolas un apkārtējās sabiedrības kontrolas iespaidā
vietišķi organizē bērs. Tas paņem daudz spēku, spēja pievērsties citiem ir traucēta, cilvēks izturās kā robots, izturās mehāniski. Regresija sākās tad, kad šī kontrola tiek atvaista, cilvēks sāk aptvert zaudējumu realitāti, un mans pieminētais autors, viņš šajā fāzē saraksta visu, kā izpaužās jūtas, raudāšana, bezpalīdzīgums, un par regresiju viņš sauc to tāpēc, ka cilvēks šajās izpausmēs ir līdzīgs mazam bērnam, kurš pavic viens pats un netiek galā ar dzīvi. Špīgels uzskata, ka šī fāze ir pats svarīgākā, jo viņā tiek izpausts jūtas un emocijas un zaudējums aptverts, un pamazām tā regresija mazinās, cilvēks aptver zaudējumu, adaptējās jaunajai situācijai, atraisās no piesaists mirušajiem cilvēkam un atkal sāk atjaunot savu izjaukto, dezintegrēto iekšējo pasauli. Ir vēl daudzi citi šādi modeļi, vismaz kādi 6-7, kuriem būtu vērts pievērst uzmanību, bet mēs pie tiem arī vairāk nekavēsimies. Tikai gribēju ieskicēt, ka šie fāžu posmu modeļi, viņi mēģina daudzās sērošanas izpausmes, simptomus, novērojumus sastrukturizēt, savit kaut kādās atvilknēs, savit kaut kādā laika griezumā. Problēma ar šīm fāzēm ir tāda, ka viņas ir fāzes vai posmi. Tās, viņi mēģina to ļoti komplicēto sērošanas norisi, kurā kaut kādā ziņā katram cilvēkam ir ļoti oriģināli. Viņi mēģina viņu savikt pa posmiem, pa atvilknēm. Tā sērošanas fāzes mēģina diagnosticēt, kurā fāzē tu šobrīd esi, un tad mēģina tev pēc iespējas ātrāk dabūt uz nākamo. Un šie posmi, šīs fāzes rada iespaidu, ka pastāv kāda taisna virziena kustība, kāda hierarhija, pa kuru sēras virzās pretī uzvarošām beigām. Ja tu neiekļaujies šajā gājienā, ja tu izkrīt no tā ārā, atkrīt atpakaļ, nenonāc līdz beigām, tad ar tevi ir noticis kaut kas nepareizs, tavas sēras ir iestrēgušas, kļuvušas patoloģisks. Patiesībā šie fāžu vai posmu modeļi ļoti saskan ar tādu evolucionāru domāšanu. Domāšanu, kas kādu sēru simptomus vērtē par labākiem un attīstītākiem nekā citus, un šie modeļi pieņem, ka sēras arī attīstās no tādām zemākām, primitīvām formām, kur cilvēks ir nespējīgs, uztvert realitāti, neapzinās, vai kā mazs bērns, un tad viņi attīstās pretī kaut kam augstākam. No cits puses, protams, šīs fāzes palīdz mums nedaudz saprast, kur mēs atrodamies tajā, kas ar mums notiek. Taču kādreiz tā varētu arī būt tāda ilūzija, ka mēs kontrolējam šo turbulento, sarežģīto, komplicēto procesu. Sastrukturizējot sērošanas ceļu, mēs joprojām uztaram spēkā vēlēšanos kontrolēt situāciju. Un katram autoram ir savs ieskats par to, kādas ir tās fāzes un cik viņas ir. Un visi autori viens kā viens apgalvo, ka, ja tu esi nonācis tajā nākamajā fāzē, tu vari atkrist atpakaļ. Un tieši tas izraisa to jautājumu, vai tad tā struktūra līdz ar to nezaudē jēgu. Jo, piemēram, attīstības pakāpes, par kurām arī mēs esam šeit draudzē daudz domājuši, runājuši, viņas vēstīja, ka mēs nevaram atgriezties atpakaļ. Katra jauna pakāpe rada jaunu bāzi, jaunu realitātes uztveri. Mēs nevaram atgriezties atpakaļ. Mēs nevaram atgriezties atpakaļ, ko jau teica Nikodējums Jāņa evaņģēlijā. Mēs nevaram atgriezties atpakaļ mācas miesās un piedzimt tādā veidā no jauna. Un interesanti, ka arī tie jaunākie pētījumi, viņi diemžēl neapstiprina, ka būtu šādas noteiktas, skaidras, viena no otras atšķiramas tādas sērošanas posmi, tādas fāzes, kur mēs varētu tā kā tādas klases iedalīt, ka lūk, tur ir pirmā, otrā, trešā, ceturtā. Varbūt, kā norāda daudzi šo fāžu kritiķi, būtu labāk runāt par noteiktām sērošanas komponentēm. Sēras nav tāda
tas nav tāda taisna virziena kustība, tā realitāte nav uniformējama kādās fāzēs, fāzes palīdz mums saprast, kas ar mums notiek, bet tajā pat laikā varbūt tā, ka viņas mūs spiež kā tādu korseti un rada maldīgu drošības un kontrolas iespaidu. Tā kā šīm fāzēm ir gan plusi, gan mīnusi. Man personiski līdz pat pēdējam brīdim nebija liela šauba par šīm fāzēm un posmiem, bet man tāda šaubas un jautājums par šo fāžu nozīmi radīja gan paša pieredze, gan arī lasītājs par to, cik svarīgas ir tieši pirmās dienas pēc zaudējuma, par ko jau runāju iepriekš, tas laiks starp nomiršanu un bērēm. Daudzi saka, tas ir novieguma, šoka laiks, taču šajā laikā cilvēks uztver ļoti daudz detaļu. Viņš piedzīvo ļoti daudz smalku vietu, kas ir izšķirošas tālākajiem ceļam. Cilvēks ir ļoti atvērts, ļoti jūtīgs un dzirdošs visam tam, kas pie nāves gūtas notiek. Tam, ka tas tiešām tā ir, tie ir subjektīvi, par to vēstīja arī mans paša pieredze, kuru pirms kāda laika es aprakstīju šādiem vārdiem. Es gribu jums to novasīt. Kad ierados mājās, viņš kādu pusstundu bija jau kā miris. Palīdzēja viņu pārģēbt, sakārtot, un tad pamanīju, varbūt tā bija tikai halucinācija, taču pamanīju vai izjutu, ka visa telpa ir piepildījusies ar tādu kā gaišumu. Bija kaut kāda gaisma. Un tāda izjūta, ka viss ir kļuvis svēts. Pats nomirušais, lietas ap viņu, drēbes. Bija tāda sajūta, ka gaisma atnākus viņam pakaļ. Tās svarīgākās bija pirmās dienas pēc viņa nāves. Toreiz bija kāda svētka. Viss bija jau uz vairākām dienām ciet, nekas nedarbojās. Krematorija un iestādes mums bija laiks. Nekur nevajadzēja skriet, kaut ko kārtot. Viss varēja gaidīt, kad svētka paies. Un viss arī gaidīja. Tādā veidā es uzzināju, cik svarīgi ir dot savu laiku. Neskriet tūdaļ kaut ko kārtot, darīt, organizēt, ja vien to var. Mums palaimējās, mēs varējām mierīgi pavadīt pirmās dienas, kad tev ir laiks aptvert nāvi, kad tevi neviens nesteidzina, kad tev tiek dots laiks sērām sākties labi, bez kāda nevienam nevajadzīga pātrinājuma, sākties sērām veselīgi, mierīgi, visu izdomājot, ka nav stresa kā pie tāda fast food stenda, kur tev tūdaļ jāizvēlas šis un tas un vēl tas. Mums palaimējās, ka bija šāds laiks atvadīties un lēnām visu aptvert. Tas radīja manī pārliecību, ka tieši pirmās dienas ir vissvarīgākās. Cilvēki nav tādā šokā, ka viņi neko nespēja uztvert, ka tikai jādzer tablets. Cilvēki ļoti labi viss spēja uztvert. Un tieši šis aplamais pieņēmums, ka tu sākumā esi šokā, arī rada to situāciju, ka cilvēki nesaņem palīdzību un atbalstu. Viņiem visvairāk vajadzīgajā brīdī. Piemēram, viens amerikāņu psihologs, profesors, tāds Williams Wardens, daudzkārt izdotajā monogrāfijā saka, ka pirmais atbalsts pēc zaudējuma cilvēkam jāsniedz ātrākais nedēļa pēc bērēm. Ka pirmās divas diennakts vispār nav jēgas kontaktēties, cilvēki ir šokā. Citi tikpat atzīta autoritāte raksta, ka atbalsts cilvēkiem ir jāsāk sniegt ātrākais divas vai astoņas nedēļas pēc zaudējuma. Līdz tam laikam cilvēki ir pārāk aizņemti ar ģimenes lietām un formalitātēm, lai pievērstos savai emociju pasaulē. Un kad es to lasu, tad es zinu, ka ir pienācis laiks to mainīt. Šīm autoritātēm vismaz šajā ziņā nav taisnība. Tas, ko viņi saka, tikai kaitē sērošanas procesam. Jo tieši pirmās stundas un dienas ir izšķirošās. Ja tās tiek pavaistas garām un nokavētas, tad nokavēto var nākties ļoti grūti iedzīt. Deviņi stāv mājā Daugavpilī, to zināja. Un tāpēc tie cilvēki tur negaidīja divus mēnešus. Viņi mājas pēdējā stāvā sniedza viens otram atbalstu un klātbūtni
un radīja, jā, kā es atceros, tādu visnotaļ krāšņu un skaļu vidi, arī, protams, savas mentalitātes dēļ, bet tā vide bija tāda, ka sēras varēja sākties labi un izdarīt to, kas tām jādara. Es, atturīgais luterāņu mācītājs Melnijā Tavārā, tajā vidē īsti neiederējos. Tomēr viņi zināja, ka arī man visā tajā ir kāda nozīme, un es tam ļāvos. Un viss beidzās labi. Cits starpā, viens no tādiem arī apvamiem pieņēmumiem, ar kuriem mēs bieži attaisnojam savu stoisko un kontrovēto izturēšanos pēc zaudējuma, un jo īpaši tam, kā mēs uzvedamies bērēs, šis pieņēmums balstās domā, ka kristiešiem ir jāsēro mazāk, jo viņiem ir lielāka cerība, prot, ka tuvinieks ir pie Dieva, un ja tā, tad nav arī daudz ko bēdāties. Manuprāt, šāda uzvedības norma, kas nerakti tiek sagaidīta no tuviniekiem, nav palīdzoša. Tāpat ir kaitīga un apvam. Jēzus teiktais stāstā par mirušo Nainas jaunekli, kur bēru gājiens nesa laukā no pilsētas, kad viņš teica atraitnei neraudi. Šis Jēzus teiktais neraudi nav par to, vai mēs pārstātu raudāt sērās un bērēs. Mēs nedrīkstam ļaut, vai evaņģēlija daudzvāņainie notikuma aprakst tiek vienkārši mehāniski un burtiski pārnes uz mūsu realitāti. Un tad mēs sakam, ja es teicu neraud, nu tas nozīmē, ka mums nevajag raudāt. Tas nav pareizi. Jo stāstā par Nainas jauneku, viņš šo jauneku pamodināja, mēs rītā dievkalpojumā mazliet pieskarsimies šim stāstam, bet mēs savukārt zinām, ka nevienās bērēs, neviens mirušais no nāves neatmostas. Līdz ar to mēs nedrīkstam šo stāstu burtiski pārnest uz mūsu realitāti un ar to attaisnot mūsu nespēju sērot. Vienīgais veids, kā varam šo stāstu saprast un saprast, kāpēc Jēzus teica neraud, ir saprast to citādāk. Par to mēs runāsim rīt. Bet pirmā lieta ir nesaprast to nepareizi. Tātad vēlreiz, lai jūs atcerētos, un tas patiešām iegravētos jūsos dziļi, ka tam, kas notiek ar mums pirmajās minūtēs un stundās pēc nāves, pēc tuvinieka nāves, ir izšķiroši nozīme tālākiem sērceļam. Tie pirmos minūšu, pirmos stundu uzdevumi ir patiesībā tādi trīs. Tas pirmais ir apzinoties, ka tajā brīdī mums nebūs klāt nekāds psihologs vai psihoterapeits vai kapavāns vai mācītājs vai vēl kas. Pirmajās minūtēs un stundās mums ir svarīgi spēt savstarpēji viens otram palīdzēt aptvert nāves realitāti. Savstarpēji viens otram palīdzēt to aptvert. Otrakārt, ļaut viens otram izpaust katram atšķirīgas šīs sērošanas reakcijas. Un ticēt, ka vai kādas tās būtu, tās ir jāatbalsta, ja vien tās nav nu, kaut kādas ļoti radikāli destruktīvas. Citiem vārdiem mums ir jārada kopīgi, savstarpēji, ģimenes lokā telpa un iespēja, kur šīs reakcijas tiek izpaustas, nevis tiek kritizētas vai vērtētas vai spiestas atpakaļ. Un treškārt, mums visiem kopā pirmajās minūtēs, stundās un dienās ir jāsargās sevi un viens otru no tā, ka mūsu sērošanu kāds vai kādi vēlas pāragri kontrolēt un likt kaut kādos rāmjos. Sēras katram ir tik, cik vajag. Nav termiņu, nav datumu, nav gadu. Un tad, kad mēs esam sērās, tad ir svarīgi, ka mums līdzās ir cilvēki, kas spēj šīs sēras panest. Viss mūsu emocijas, gan labās, gan sliktās, mūsu raudāšana, mūsu nevēlēšanos nekur iet, neko darīt. Ir svarīgi, ka mums līdzās varētu būt cilvēki, kas no tā visa, kā mēs izpaužamies, neaiziet no mums projām. Bet piedāvā savu klātbūtni, kad mēs atsakāmies, tad vēlreiz kaut kad piedāvā, neuzbāzīgi. Cilvēki, kas neiedomājās, ka zina par mums labāk, ko mums vajag un ko mēs gribam un ko mēs varam un ko mēs nevaram. Un mums ir jāzina, ka vienreiz mēs arī celsimies un iziesim kopā ar viņiem ārā.
kad cilvēks ir sērās, un tā ir tāda ļoti svarīga lieta, viņu nevajag mierināt. Nemieriniet cilvēkus, kur ir sērās. Nevajag stāstīt viņiem, ka tuneļa galā ir gaisma, jo tas traucē, tas sāpina un beigās arī krīt uz nerviem. Sērs nevar nomierināt, tās ir jāizdzīvo no sirds ar pilnu elpu. Uzsauciens galva augšā te nepalīdz. Vēl viena svarīga lieta, kas nebūtu nav pašsaprotama. Ir jāapzinās, ka ja mēs sastopam cilvēkus, kas rūpējās par kādiem, kas ir savā dzīves nosvēgumā, vai kas piedzīvojuši nu pat zaudējumu, ir jāsaprot tas vienkāršais fakts, ka šo cilvēku spēki ir galā. Viņiem spēku ir ļoti maz, jo tas spēks, kas viņiem ir, tiek novirzīts uz to cilvēku, ko viņi aprūpē, vai uz to cilvēku, par kuru viņi sēro. Nav spēka tikt galā ar dzīvi. Un tad, kad nav spēka tikt galā ar dzīvi, tad, ja kāds tev nāk pie tevis un saka, nu kā es varu tev palīdzēt? Jūs ziniet, tev nav spēka izdomāt, kā šis cilvēks var tev palīdzēt. Tev nav spēka pat izdomāt, kas tev ir jādara. Kā tu var tikt galā ar to dzīves kaut kādu minimumu, kas tagad vispār tev ir tavās rokās? Kad tev nav spēka tikt galā ar dzīvi, tev nav spēka izdomāt, kā citi tev var palīdzēt. Tāpēc mans ieteikums ir, nekad nesakiet, kā mēs tev varam palīdzēt. Nesakiet neko tādu. Te nav nekāda jēga. Vienkārši palīdziet. Vienkārši izdariet kaut ko. Negaidiet, ka jums palūks. Vienkārši iedomājieties kaut kādas dzīves primitīvākās lietas, ar kurām tie cilvēki visticamais netiek galā. Vienkārši izdariet. Vienkārši atvediet eglīti, nezinu, atvediet, ko ēst, nevis runājot par palīdzēšanu. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Tas tiešām ir jāievāgo. Jo tad, kad mēs to tā darām, tad mēs kļūstam par tiem cilvēkiem, kas saprot nevis, ko jūt tie cilvēki mums pretī, bet mēs saprotam to procesu. Sērās, vai kad mēs rūpējamies par kādu, kas drīz mirs, apkārtējiem ir jāzina, ka sērs beigsies. Bet nevis tad, kad mēs gribēsim, bet tad, kad tās beigsies. Un vēl viena tāda svarīga lieta līdzās citām, ko es jau minēju, tad, kad mēs nonākam sērās un ka mēs nonākam situācijā, kur mums ir jāprūpē kāds, kurš aiziet, mums ir jāzina, ka būs mums tādi cilvēki līdz šim dzīvē svarīgi, noderīgi, patīkami cilvēki, radinieki, kolēģi vai draugi, kuri šajā brīdī izrādīsies nederīgi. Kaut kādu iemeslu dēļ viņi mūs sāpinās vairāk nekā palīdzēs, un tad mums nav jābaidās šiem cilvēkiem pateikt nē. Nav jābaidās teikt skaidru nē tiem, kas neņem nopietni mūsu sēras un jūtas un tādā veidā mūs ievaino. Tas ir absolūti nekas, ka viņi ir mūsu brāļi vai māsas vai vecāki vai labi draugi, jo ja patiešām tā ir draudzība, tad tā izturēs šo mūsu nē. Bet ja neizturēs, tad tā nav bijusi draudzība. Un mums ir jāzina arī, ka sērās esot bieži rodās jaunas draudzības. Ar cilvēkiem, kuri varbūt līdz šim mūsu dzīvē nav uzpeldējuši kā svarīgi, ar cilvēkiem, tuviniekiem, kuriem varbūt līdz šim ir bijis tikai formāls attiecības, par mūsu sērošanas ceļa pavadoņiem un atbalstītājiem var piepeši kļūt cilvēki, par kuriem mēs nemaz to nedomājām. Kāds cilvēks, kurš varbūt līdz šim par mums nav vicies, neko nezinis, var piepeši kļūt par to, kas pasaka īstos vārdus, kas vienkārši paklusē vai apskauj, vai kā citādi, bet vienkārši tu viņu klātbūtnē sajūties labāk. Un šie cilvēki ir liels dāvans. Mūsu katra sērošanas ceļā
mēs sastopamies ar šādām dāvanām, ar šādiem eņģeļiem, ar cilvēkiem, kuriem nav bail no mūsu izmisuma, no bailēm, no dusmām, no asarām, bet tie, kas nespēj mums darīt labu, tiem ir pagaidām jāpastāv malā. Tāpēc varbūt, atgriežoties pie tām sērošanas fāzēm, šo fāžu vietā, šo posmu vietā, varbūt ir labāk runāt par sērošanas uzdevumiem. Un ir daudz modeļu, kas runā par to, kādi uzdevumi sērošanai ir. Man ļoti tuvs ir viens, ko es esmu paņēmis no tādas grāmatas pēdējie svētki, ko ir sarakstījuši viena Minhenes sabedīšanas uzņēmuma vadītāja, jauna sabedīšanas kultūras radītāja. Un viņi raksta par pieciem uzdevumiem. Pirmais uzdevums ir aptvert, rast saiti ar nāves realitāti, tam palīdz atvadīšanās, pietiekam ilgi laiku, pietiekam gara un runāšana par notikušo. Otrs uzdevums ir izpaust visas emocijas, visas jūtas, saprast, ka ja kaut kas mūsos ienāk, tad kaut kam ir jāiziet arī ārā, tas ir tīri loģiski, piemēram, terminiskā kontekstā, bet arī dvēseles kontekstā visi mūsu iespaidi, tiem ir jāatrod izpausme. Tātad ļauties emocijām, tās izdzīvot, izciest, nerīt to visu sevī, rast telpu, kur tas viss var tapt izpausts. Trešais uzdevums – nenoslēgties. Tad, kad tiešām jūtamies kā tumsā, kad zūd dzīves spēks, tad uzdevums ir arī tad, kad mēs aiztaisam visas durvis, aizslēdzam tās, kādu atstāt vaļā. Tā teikt, simboliski runājot, palikt atvērtam, nenocietināties, apzināties, ka, lai varētu iet uz priekšu, ir nepieciešams kāds cits, ar ko runāties, ar ko līdzdalīt to, kā te viet. Ceturtais uzdevums ir piedot. Piedot šim liktenim. Piedot un mēģināt no jauna piedzīvot dzīvi. Nu jau bez mirušā sataustīt savu ceļu, pārstāt pret likteni, bezjēdzīgi cīnīties. Un pašās beigās izlīgt, proti integrēt zaudējumu savā dzīvē. Paturēt mirušo savā sirdī, un doties dzīvē atkal ar enerģiju un optimismu. Tātad pieci uzdevumi – aptvert, izpaust, nenoslēgties, piedot un izlīgt. Un pašās beigās, laiks mums jau kļūst ierobežots, pašās beigās daži vienkārši ieteikumi, ko darīt un ko nedarīt pirmajās minūtēs un stundās, pēc cilvēka nāves. Pirmais ieteikums – runāt skaidru valodu. Nāvi aptvert var tad, kad viņi nosauc vārdā. Jēzus teica, patiesība mūs darīs brīvs. Nāves vārds tiek izrunāts daudz par retu. Mēs vienmēr runājam kaut kādās līdzībās. Mēs sakam, viņš ir aizmidzis. Tā vietā būtu jāsaka, jūs tuvinieks nomir. Kādreiz mums tie teikts, mēs darījām, ko spējām, vairāk neko nevaram. Mums ļoti žēl, bet mēs nepasakam, nenosaucam vārdā, kas ir noticis. Viņš ir nomirs. Tāpat arī mēs bieži vien runājam čukstus, it kā tiešām kāds būtu aizmidzis vai iesnaudies. Tā ir tāda izvairīšanās taktika, ar kuru mēs varbūt mēģinām sargāt sevi, bet sērojošiem tas rada iespaidu, ka nāve un bēdas, ko viņi pārdzīvo, ir kaut kas vārdos neizsakāms, to pat nevar nosaukt. Tas ir kaut kas nepanesams un nekomunicējams. Un tad, ja ar mums notiek kaut kas, par ko neviens nevar pat parunāt, tad mēs paliekam vieni. Tad, kad mēs vietojam šo vārdu miris un nomiris, tā ir zīme, ka mēs aptveram to kā kaut ko reālu un dodam
vēsti citiem, ka mēs esam gatavi par to runāt. Otrkārt, vēlreiz gribu uzsvērt nemierināt. Tā vēlme sāpes remdināt un mierināt ir saprotama, taču pašiem sērojošajiem traucējoši. Tas, kurš grib mierināt, nejūt to robežu, aiz kuras sākās gavējība, ka tās jūtas tiek apklusinātas un zaudējuma smagums tiek atvieglināts, it kā viņš nebūtu tik smags. Un bieži vien tad, kad tas tā notiek, tad sērojošie to piedzīvo, kā, ka viņš nesaprot vai ka viņš neņem nopietni. Piemēram, jums vēl būs bērni, vai, nu taču, jums jau ir vecā mamma vai vecais tēvs. Nu, tas jau nekas, ka nomir tikai viens, vai ne? Tas jau, un mēs mēģinām to kaut kā smagu mazināt, mēs mēģinām tām sāpēm aizbāst muti, un tā ir tā lieta, mēs vienkārši mēģinām, nu, kādu šķērsu. Tātad tas ieteikums ir zaudējumu nesamazināt, neatvieglināt, neizskaistināt, jūtas neapkusināt, nestāstīt par citiem, kuriem gāja smagāk vai līdzīgi, nemierināt, kad dzīve iet tālāk, jo tas zaudējuma smagums, lai vispār viņu varētu aptvert, vispirms ir jānosver, jānovērtē, jāsajūt kā kaut kas vērtīgs, jāsajūt tas viss nepanesamais smagums. Treškārt varētu teikt, radīt telpu, nevis nosacījumus. Neteikt, kamēr tu nedarīsi to un to, tikmēr tev nenotiks tas un tas. Daudzi, patiesībā katrs, sēro pa savam. Nevar no cilvēka prasīt, vai viņš dara to vai to, vai jūtas tā vai tā. Tava pieredze šeit nespēlē nekādu lielu lomu. Un nekad arī neiedomāties, ka tu zini, ko otrs piedzīvo vai pārdzīvo. Neuzlikt otram cilvēkam savu stāstu un vienmēr klausīties viņa stāstu. Ļaut stāstīt šo stāstu, pat ja pat tiešām tas stāsts ir līdzīgs tavējam. Un līdz ar to nekad neteikt, es saprotu, kā tu jūties, es saprotu, kam tu ej cauri, tas nekad nav pareizs, tas nekad nav taisnība, jo savas pieredzes interpretētājs cilvēks ir vienmēr pats. Un varbūt visbeidzot ieteikums nevis kaut ko darīt, rīkoties, bet būt klāt un otram ļaut būt. Tāpēc tāda atbalsta, palīdzēšanas, līdzgaitniecības jēga sērā svēpjās tajā, ka mēs nevis kaut ko darām, bet mēs netraucējam. Mēs netraucējam, mēs neaizkavējam, mēs nemierinam, mēs nemainam, mēs nāvi, bēdas un visu, kas ar to saistīts, neko tam pretī nedaram, no tā prom nebēgam, bet vienkārši izturam, esam līdzās un palīdzam tās nest. Un pašā noslēgumā vēl viena rindkopa, proti katra cilvēka dzīvē pienāk laiks, kad viņš sastopās ar to, ka noveco un nomirst. Katra cilvēka dzīvē pienāk laiks, kad nomirst, kāds viņam nozīmīgs cilvēks. Un mums ir jāapzinās, ka šī pieredze ir neatvairāma. Tā piedara pie dzīves otrās puses pieredzēm, tā piedara pie pieredzēm, bez kurām mēs nevaram iztikt. Un ja mūsu dzīvē nav šādas kaut vismaz vienas pieredzes, tad mēs paliekam nenobrieduši, neizauguši, un mūsu attiecībās ar realitāti ir liels robs, caurums, izgriezts gabals. Tāpēc tie dzīves posmi, kuros mēs ar kaut ko tādu, ar kaut ko tik lielu un svētu saskaramies, mums ir jāņem ļoti nopietni, jo mums ir jāzina, ka caur tiem mēs pārveidojamies, topam dziedinātāki, topam par cilvēkiem un izaugam. Jo nevelti mūsu ticības centrā vai vismaz vienā no svarīgākajiem centriem ir izskaidrošanās ar Jēzus nāvi. Nevelti. Taču tad, kad dzīvē šāds brīdis pienāk, un kā es teicu, tā ir neatvērāma pieredze, un tā ir svēta pieredze. Mums ir jābūt kaut nedaudz sagatavotiem. Mēs nebūsim sagatavoti tam, kā mūsu dzīve mainīsies,
nebūsim sagatavoti tam, ko atnesīs nāve un sērs. Taču mēs varam būt kaut nedaudz sagatavoti tam, lai jau no paša sākuma viss neaiziet šķērsām. Kaut kādā ziņā tas arī ir viss, ko mēs varam iemācīties. Ja mēs varam iemācīties dažas lietas, lai jau pašā sākumā viss neaiziet šķērsām, ja mēs varam iemācīties, kā iekāpt tajā visā ar pareizo kāju, lai viss ceļš nebūtu jāpavada klupjot un krītot, tad mēs esam iemācījušies visu, kas mums ir par sērām, par nāvi, par miršanu, arī par novecošanu, jāzina. Tad mums tas palīdzēs tad, kad mēs paši kļūsim tik veci, kad dzīves noslēgums jau būs kaut kur mūsu priekšā. Tas ir vienīgais, ko mēs varam. Paldies jums par uzmanību. Mums jau ir 4 minūtes jautājumiem vai piezīmēm vai komentāriem. Vai tāda būtu? Jā, lūdzu. Par to jūs teicāt, ka reizēm cilvēks nocietinās, neļauj izpausties šīm sērām. Bet vai gadījumā nav ļoti bieži, kad cilvēks mēģina uzspēlēt savas sēras, kaut īstenībā tā nejūtās, jo sabiedrības likumi un veselais saprāts prasa, ka viņam ir jāsēro, jābar pelni uz galvas? Sabiedrība un likumi no cilvēka visbiežāk sagaida, ka viņš sēro kādu mēnesi vai mazliet ilgāk, un tad ir ļoti pārsteigta, ka cilvēks nedara to, ko sabiedrība un likuma viņam no viņa sagaida. Un tā, protams, ir problēma, jo tas nozīmē, ka cilvēks kaut ko dara, ko viņš savas sēras padara atkarīgas no tiem likumiem kaut kādiem. Bet mums jāatcerās, ka šos likumus parasti ir rada tie, kas vēl nav tam izgājuši cauri. Un tāpēc ļoti svarīgi ir tajās sērās būt autentiskam, proti darīt to, kas tev šobrīd ir jādara tajās sērās. Un mums ir jāapzinās, ka vai arī tā sabiedrība varbūt sagaida, ka tajās bērēs tas cilvēks raud, un tad viņi ir ļoti izbrīnīti, ka viņš neraud, un nemaz neiedomājas, ka varbūt viņš neraud tāpēc, ka viņš vienkārši neraud, jo viņš uzskata, ka tendā nevajag raudāt, viņš ka tabletu iedzērs. Bet sabiedrība ātri vien uzskata, ka visam jābūt ir jau pagājušam. Un tāpēc man šķiet ir svarīgi apzināties, ka varbūt, ja mēs dzīvotu kaut kur citur, Meksikā vai kādās vietās šajā pasaulē, kur šī sērošanas kultūra vēl joprojām ir ļoti, ļoti dabiska un ļoti klātesoša, bet mums ir jāsaprot, ka lielākā problēma ir nevis tajā, ka kādi domā, ka mums ir jāraud, bet mēs neraudam, bet tieši otrādi. Viņi uzskata, ka mums nav jāraud, bet mēs joprojām raudam. Pēc gada, pēc pusotra un te pats svarīgākais ir apzināties, ka tas, kurš ir eksperts, ir tas, kurš sēro. Ka tev apkārt tie, kas tev grib kaut ko uzstiept un paskaidrot, kā tev būtu jādara, viņi visdrīzāk piedara pie tiem cilvēkiem, kuri kaut kādu iemeslu dēļ atklājās, kā tev nederīgi palīdzētāji šajā ceļā. Jo tas sērošanas ceļš ir tā, ka tu esi, nu, kā vai pasaka, viņš nojauc kaut kādas lomas, kaut kādas funkcijas, viņš nojauc kaut kādu virspusi, ko cilvēks ir uzbūvējis, un kad cilvēks ir sērās, viņš ir daudz tuvāk savam patiesīgumam. Un, lūk, kad viņš rīkojās no šī patiesīguma, tad viņam arī ir jāuzticās. Un bieži vien tam traucē tas, ka apkārt nav kādi, kas palīdz tev sev uzticēties. Nezinu, es atbildēju, bet tā man doma ir tāda, ka mēs nedrīkstam, un mēs nedrīkstam tāpēc, ka mums ir jāuzņemās atbildība. Mēs, ja jūs ejat caur tie sērošanai, tad jūs uzņemieties atbildību par to, ka jūs darat to tā. Un ir ļoti rūpīgi jāizvērtē visu tās gaidas un ilgas, ko tie apkārtējie grib, tos musturs, ko viņi grib uzvakt virsū. Tā varētu teikt.
Jā, lūdzu. Jā. Es dzirdēju frāzi jauno laiku pieeja, kā mums cilvēks kā izturēties, ja? Es nāku no Jēkabpils, un mums tas viss tur ir. Ļoti labi. Mums tas viss ir, es biju Valkā pie vīra, tēvs, kad mira. Nu, tur aizvedu uz morgu, ja? Un tas man bija tāds, mani nevediet uz morgu. Māja paturēt mani mājā, jo es esmu radus pie tā, ka manas radiniekus izvada no mājā, un ir šie rituāli, un ir šī kopā vieta no viruso. Tagad es sajūtu to sveicu, jo es ieklausies, kas tas tagad ir, kas tā par jauno modi, kā ka tagad... Jūs esat ļoti jauni tieši. Jā, bet mana baža ir tā, ka lūk šī... mana baža, un viņa balstās novērojumos, viņa balstās manā praksē, ka šī senās tradīcijas, kas tiešām, kā es teicu, piemēram, Latgavē kalpojot, es viņām sastapos, ka viņas iet mazumā. Viņas pamazām gaist, un, piemēram, 20 gadus darbojoties pilsētas vidē, no šīm te senajām paražām maskas ir palicis pāri, un tā tendence, ir uz to, ka šīs paražas iet mazumā. Un ja viņas vēl kaut kur ir saglabājušās un kaut kur vēl tiek koptas, tas ir ļoti labi. Mana tā, kā lai pasaka, tas aicinājums ir turēties pie šīm paražām, nenorakstīt viņas, kaut kā neļauties tam vienkāršības racionalizācijas garam. Vienīgā tā problēma ir tāda, ka šīs te vecās seno laiku paražas nevienmēr ir viegli pārtulkojumas mūsdienu cilvēka izpratnē un domāšanā. Un tas ir tas, ko, kāpēc es pieminu tos tās Vācijas iniciatīvas, viņi ņem šīs vecās paražas, un viņi mēģina viņas ietērpt tādās formās vai tam vienam mūsdienu pilsētniekam. Viņš atklāt piepieši, cik tas ir ļoti svarīgi. Un tādā ziņā, es pilnīgi piekrītu, ka mēs vēl dzīvojam vienā laikā, vienā vietā, kur no šīm paražām ir daudz, kas palicis vairāk pār nekā vienā, tiksim, kaut kādā rietuma Eiropas valstī. Bet mums ir jāsaprot, ka mēs esam tajā tendencē. Un ja mēs neko nedarīsim, ja mēs nekādā veidā neturēsimies pie šīm paražām, tad tās traume viņas aiznesīs līdzi. Tas ir tā, kā mēs stāvam upes mavā, un mēs redzam tur kaut kas peld, un mēs saprot, tā ir straume. Mums tad ir jāņem tie gabaliņi, kas tur peld, un jāveido kaut kas tāds, vai viņš netiktu aiznes tālāk. Un tas sākās ar to, ka mēs apzināmies to, cik ļoti svarīgas ir tās paražas, ko viņš tur izrais, ko tajā 9. Mājā, kas tur notika, vai ne? Un toreiz, ka es to redzēju, man likās, kas tas te vispār ir, tas, kas notiek, vai ne? Bet es tagad saprotu, cik tas bija pareizs. Pat 9. Māja nebija iznīcinājuši šīs paražas, vai ne? Kas, protams, vienā dabiskā kodā lauka vidē, tur viensētā, vai kur ir vēl protams, tās dabiskā. Kā es teicu, emocija izpaušanas nedrīkst piest atpakaļ. Tas ir vienkārši likums, tas ir tā kā abec. Man ir jāpiezīmē, ka droši vien šīs bažas no emocijām lielā mērā ir saistīts arī ar to, ko Kaspars teica par to, ka mums ir jāapzinās, ka tie cilvēki, kuri ir, tā teikt, veci, kas ir vecmāmiņas un bieži vien jau tagad arī varbūt vecvecmāmiņas vai vecveceteitiņi vai tā. Tie ir cilvēki, kas ir veidojušies ļoti traumatizētā vidē, kara bērni, kara laika mazbērni, kur bija tik daudz zaudējumu, ka par katru tagad sākt sērot un raudāt, tas apdraudē eksistenci. Tev bija jākļūst nocietinātam, vai tu varētu vienkārši cauri tiem gruvišiem stumto savus ratiņus un meklēt, kur tu var palikt pa nakti, tā vai sakot. Un līdz ar to tas ir radījis šai paudzei, kas ir
gan piedzīvojusi karu, gan dzimusi pēckara gados, un arī varbūt tie kara laika mazbērni, kas ir 40 gadnieki un 50, tas ir radījis tādu pilnīgu paudzi, vairākas paudzes, kuriem ir problēmas ar emocijām. Gan emocijas izpaust, gan arī ļaut citu cilvēkiem izpaust šīs emocijas. Un tā ir tāda, nu, tas tāda paudze, tā kolektīvs musturs, vai ne? Un diemžēl tur neko nevar mainīt, tur tā vecmāmiņa tā arī, tas ir kaut kas tik dziļi iekšā, ka tur, nu, tur nevar to izmainīt, bet es varu tam bērnam vaks stāvēt un ļaut viņam to darīt, vai viņa tad aizvest projām no tās vecmāmiņas un neļaut viņai traucēt to, kas ir vajadzīgs tam brīdim. Tā raudāšana tur ir ļoti svarīga, un tam bērnam ir jāsēro, viņš ir tas pats, viņš piedar pie tās ģimenes, vai ne? Viņam ir jāiemācās, ka tu tev ir, tu, ne tikai drīkst, tev ir jāraud, tu nedrīkst tam nedrīkst tās asaras spiest atpakaļ. Tā kaut kā. Labi. Vai jūs gribat kaut ko nodziedāt? Vai pārsvēktos uz... es apzināju, ka šī tēma nav pārāk viegu, vienkārša un varbūt kādam tā ir sāpīga, bet mēs varam kaut ko nodziedāt un tad pārsvēkties uz nākamo cēlienu.